Kā Eiropas šo līgu skatās, nu spēlētāji labprāti grib braukt vai tā ir kaut kāda nezināma vieta basketbolistam, kuriem doties? Viņa nav nezināma vieta, bet viņa nav pat ne top 10 līga Eiropā uz doto brīdi. Un tādos aģenta acīs, ja es tā domāju. Tā ir vieta, kur aug tiem pašiem jaunajiem basketbolistiem, tā ir vieta, kur rehabilitēties kaut kādai puszvaigznei pēc traumām. Tā ir vieta, kur pabeigt savu sportistu gaitas, ja, bet tā, ka trāpīt kaut kādu zvaigzni, kur pēc gadiem diviem, trījiem strādā, nu, būs Eirolīgā vai es nezinu, NBA tur, ja, tas tomēr ir sarežģīti un aģenti nelabprāt sūta savus labākos prospekts ja, uz Latvijas-Igaunijas līgu un arī tā maksāta spētiem klubiem nav tāda, lai varētu, piemēram, nopirkt viņu. Ja, tā kā, Nu, ir kā ir, vienkārši paši mēs esam tajā vidē, pašiem mums ir jāveido tas viss un jāiet uz priekšu. Jā, šeit arī jābūt reāliem. Latvijas-Igaunijas līga, diemžēl, ļoti augsts nekotējās. Mūsu plus, Vep Rīga, domāju, plus ir tieši starts Čempionu līgā. Ir vairāk spēlētāji, vairāk gadījumu bijuši, kad spēlētāji piekrīt par mazāku. Nu, tā tirgus cena apmēram jau ir skaidra, katram spēlētājam viņi piekrīt. Atnākt nospēlēt, teiksim, sezonu vai divas Vep Rīgā, tieši daļa startiem Čempionu līgā, un pēc tam savu mēnešu atalgojumu sareizinot ar divi vai par trīs. Tā, tas tāds labs atspēriena punkts, ja? Nu, jā, nu, es tur varu saukt katru sezonu apmēram viens, bet nu, no gadījums, nu, no iepriekšējās sezonas neaiziet Brūks. Viņa cena šobrīd ir trīs ar pusi reizes lielāka. Es cēnu, pat viņš parakstīja līgumu, nekā mēs maksājam viņam Vepā. Tas ir tas, par ko mēs esam runājuši, ne tikai es. Jā, es domāju, ka daudz cilvēku runājuši arī FIBAS vadību, ja, kad nu, sakārtojot visu tās spēlētāju pārējais. Ja. Mēģinam izdarīt tā, ka tas ir futbolā, kad ir kaut kāds likuma burts virs tā, kā tu sarunā ar aģentu un ar spēlētāju. Jo tajā brīdī, kad tu gribi dabūt kādu labu spēlētāju, tu esi gatavs tajā līgumā uz daudz ko piekāpties. Ja. Un tas parasti pirmais ir tās izpirkšanas maksas vai līguma termiņi, ja, uz ko tu esi gatavs piekāpties, tādējā tu strādā faktiski uz vienu gadu. Ja. Kaut kādus gadus atpakaļ tas vēl varbūt bija iespējams, bet tas atkal bija iespējams aiz cits galējības, aiz cits nesakārtotības. Ja, kad nebija aģenti, tur nezinu, varēja parakstīt jaunos spēlētājus uz nezinu, 100 gadiem. Nu, es pārspīlēju tagad, bet principā ja, ar kaut kādām lielām izpirkuma naudām. Tagad tas, diemžēl, vairs nav iespējams, jo talants jau sāk medīt jau turpat pie dzemdību nam. Ja, nu, un viņiem visiem ir 17 padomdevēji un vēl ģimenes un ambīcijas. Un klubiem, godīgi sakot, nu, ja mēs runājam par finansiālo izdevīgumu, tad pilnīgi nav izdevīgi šajā brīdī ieguldīt kaut kādā jaunā spēlētājā un pēc tam mocīties ar viņu cerēt, ja, kad viņš kaut ko baig, kaut kādu līmeni sasniegs. Tāpēc mēs arī vairāk skatāmies tādiem 18 gadīgiem čaļiem, kuriem faktiski līdz tam normālam līmenim ir palicis kaut kāds, nu, 2 gadi, 3, 4, kad viņam jāsāk spēlēt, nu tādu līgumu to var mēģināt noslēgt, ja, un tad arī var mēģināt skatīties, ko to izdarīt tālāk. Un samazināt riskus, teiksim, aiz tā termiņa. Nu, tā kaut kā. Eirolīgas klubs Latvijā, protams, tas nenotiks rīt vai parīt, bet idejiski, kā tu to redzi, tas mums ir pavelkams un vajadzīgs vai nē? Es vai intervijā pavisam nesen kolēģiem teicu, protams, ka tas ir vajadzīgs, tas dod basketbolam vēl vienu ārprātīgu mega lielu grūdienu. Jā, mēs to varam ekonomiski pavilkt. Es uzskatu, ka mums nedrīkst būt Eirolīgas klubs, piemēram, ar 5 miljonu budžetu, no kuriem 4 mums sagādā valsts, tas nebūtu pareizi. Mums jābūt būt kā Žalgirim vismaz, ka Žalgirim iedod 2 miljonus un pārējos 10 viņi piepelna klāt privātajā sektorā, plus vēl atgriežu pilsētai atpakaļ caur viesiem, turistiem, bāriem, viesnīcām, latviešiem un igauņiem, kas atstāja naudiņu Kauņā. Ja? Vai tas ir izdarāms? Es ticu, ka ir. Un jāiet uz to. Tā kā es nesaku, ka mēs to darīsim nu rīt un parīt vai kas, bet skaidrs, ka teorētiski Latvijas klubiem kaut kur pakausī ir jābūt tai vēlmē izsisties maksimāli augstu. Ja tas nozīmē, ka jāiet ar lozungiem zeļi rīt pagārš nākam sezonu spēlēs Eirolīgā. Pirmkārt, tīri juridiski tur nav iespējams tikt tā vienkārši. Tā ir slēgta līga pamazām, kurā var tikt tikai uzvarot iepriekšējā zemākā līmeņa nākamo turnīru Eirokausu, kur Prometei bija ļoti tuvu, bet tas viņiem neizdevās. Pēc tam ir šis viss sā licences un nav nevienam noslēpums, ka Latvija un Baltija nu, nav tas apjomīgākais tirgus. Un mums jau ir viens klubs, Žalgiris,
Tā kā ja Eirolīga izdomās paplašināties uz ekonomiskā principa, tad cismāk Londons Lions, kas ir ļoti spēcīgi tagad Eirokausā, vai Parīzes klubs iekļūst tur, kas ir mega pilsēts. Mūsu vienīgā opcija tur iekļūt ir caur sportiskiem panākumiem. Es nesaku, ka tas ir izdarāms vienā gadā, droši vien arī ne divos, varbūt pat ne trijos, bet vispār ilgtermiņā es ticu tam, pareizi strādājot, piesaistot šādu sabiedrību komunu, biedri, sponsori, liels pamat kapitāls privātajā sektorā, komplektā ar pašvaldības, tātad ar valsts sektora atbalstu, ir iespējams, es ticu, ir iespējams uztaisīt ar Eirolīgas klubu Latvijā, taču nu, tas nenotiks ne rīt, ne parīt, kā tu saki, iedodiet mums visiem laiks, nesaka, ka tieši zeļiem, bet iedodiet mums laiku, darīsim visu, ko varēsim, lai šī sezona, basketbola sezona Latvijā būtu vēl interesantāk. Skaidrs, ka tas ir tāds ilgu gadu mērķis, ko vajadzētu sasniegt, bet tam ir jābūt, nu nevis, ko vajadzētu sasniegt, bet ko ir iespējams sasniegt, es teikšu tā. Bet skaidrs, ka tur ir jābūt vairākiem pamatnoteikumiem, kā pieņemsim sava jauniešu sistēma, sava zāle, diezgan stabils budžets, ka šīs tās pamatlietas, kas, nu teiksim, Es neatceros no galas, cik ir Eirolīgas minimums, bet es pieļauju, ka tie varētu būt kaut kā 4-5 miljoni vismaz budžets. Un tad parādot, teiksim, kaut kādu fanu bāzi, piepildītas tribīnes, nu, tas ir tās lietas, kuras izpildot, ir iespējams vismaz uzsākt sarunas par iespējamu klubu pievienošanos Eirolīgai. Jā, nu, es kā savu arēnu domāju, jā, ka tā ir kluba zāle, par kur nav jāmaksā īre, kuras, teiksim, dzērieni, ēdieni, kur tie tirgoti, saņem zāles īpašnieks, kas ir klubs. Šī situācijā Rīgas klubi, kas īrē arēnu, maksā par īri, maksā par apsardzi, maksā par skaņu, gaismām, par visu pārējo. Un, teiksim, no ienākuma sadaļas ienākumi ir tikai par biļetēm. Par ēdieniem un dzērieniem, ko līdzjutēji, teiksim, naudu iztērē šeit uz vietas, klubi nekādu labumu neseņem. Ja mēs skatāmies tālākā perspektīvē, iespējams ir visi, ja, un, protams, tas noteikti būtu ļoti utopisks variants, ja tas tāds klubs Eirolīgas būtu Ventspilī, tas noteikti tā nebūs, bet Rīgā, nu, jāparādās ir ambicioziem cilvēkiem ar naudu, ar mērķi, ar ideju, ar vīziju, un daudz brīvo laiku, ja, lai var sekot tam visam līdz, un es domāju, tas nav neiespējami. Bet vai mūs tur kāds grib redzēt, tas ir jautājums. Nu, es to vienmēr arī esmu teicis. Ja, jā, tas ir retorisks jautājums, vai mūs tur kāds grib redzēt. Jo, nu, Eirolīga tā tomēr ir slēgta organizācija. Ja nebūtu teiksim, tādi augsti mērķi, tad nu, tā lieta nebūtu interesanta. Jā, šobrīd skaidrs, ka mēs cenšamies tur pietuvoties. Un skaidrs, ka pirmais noteikums būtu stabila spēle. Teiksim, stabili katru gadu iekļūšana ne tikai top 16, nu šobrīd es runāju par Čempionu līgu, bet teiksim stabili tur final top 8 vai final 4 dalībnieki 3-4 pēc kārtas, nu tajā mirklī mēs varam sākt ticēt vai saprast, nu kad mēs tur esam tuvu, ja. Ja mēs esam uz robežas par tikšanu top 16, nu tad nevajag sapņot, ka mēs esam kādā mirklī interesanti Eirolīgai. Jābūt arī reāliem.